Katru dienu Latvijas uzņēmumi reklāmās internetā iztērē daudz tūkstošu eiro. Bet kā būt drošiem, ka šīs reklāmas tiešām atnes cerēto atdevi? Čau, mani sauc Jānis, un kopā ar saviem kolēģiem digitālā mārketinga aģentūrā Top Media es turpinu meklēt atbildes uz jautājumiem, kur ir būtiski vienam uzņēmumam, kas jau reklamējas, vai vēl tikai apsver iespēju sākt reklamēties internetu vidē. Šodien uz sarunu esmu aicinājis savu kolēģi, mūsu vadošu analītikas ekspertu Kristeru. Čau, Krister! Čau! Nesen lasīju, ka ir notikušas kaut kādas būtiskas izmaiņas Google Analytics platformā, Google Analytics tā lieta, ko mēs izmantojam, lai mērītu, kas notiek mūsu mājaslapā, kas notiek ar mūsu reklāmām. Varbūt tu vari pastāstīt, cik nopietni tas ir, kas īsti ir mainījies. Nu, tādu īsu intro tiem, kas ikdienā ar analītiku nenodarbojas. Jā, pēdējo mēnesi mums Google diezgan jau, tā teikt, pat uzbāzīgi jau piedāvā jaunāko Google Analytics 4 versiju pāriet. Jā, nezinātājiem varbūt vispār šķities, kas tāds vispār ir, jaunākā analītika un kā viņu vispār pielietot. Bet var nomierināt, tādas versijas atjaunošanas ir bijušas jau iepriekš un skatoties gadus 10 atpakaļ, jau mēs esam pārgājuši šīm versijām un tagad ir tāds jauna ēra sāksies Google Analytikā, kad jā, mums ir iespēja pāriet uz jaunāku versiju. Vai mums vajadzētu pāriet, respektīvi? Nu, viens ir, tad paskatāmies uz šo no divām lietām. Viens ir, kas ir tās jaunās varbūt funkcijas, kas ir pieejamas, kādēļ Google kaut ko tādu mums šobrīd piedāvā. Otrs ir, ja es esmu uzņēmums, man ir mājaslapa, tur visticamāk ir Google Analytics, šis te kods, jo tas jau gandrīz tāds pilnīgi universāls instruments, tad kas man tagad jādara? Vai man kaut kas ir jāmaina, jāliek jauns kods, ka jāmācās jaunas funkcijas, jāzvana savai aģentūrai, nu, kas, kā jārīkojas? Principā šis ir jāplāno pakāpeniski uz priekšu raugoties, jo nekas nenotiks tā vienā dienā. Sākumā arī tas bija neliels šoks arī visai analītiķu vidū, kas notiks. Mēs pazaudēsim tūlīt visus vēsturiskos datus, visi tiks izdzēst, tad ir jāpāriet uz jaunu versiju. Jo sākās tur diezgan lielas diskusijas, kas notiks, jo jaunā versija tiešām tendēta uz to, kad ir user first, tā teikt, kad privātuma politikas tiek ieviestas, kad nevaram ievākt šos cookies saucamus. Tepumiņi pazūd. Jā, un kas tāda būs, tad mums nebūs dati, vēsturiskie dati pazudīs, nu, varu nomierināt, nekas nepazudīs, vienkārši Google skatās jau uz nākotni, kā šos datus atkal turpināt ievākt, kā mēs varam ar šiem datiem strādāt turpmāk. No uzņēmējas skatu punkta, tagad vislabākais brīdis būtu vienkārši sagatavoties, saprast to, ka mums šie dati ir jāievāc arī jaunajā versijā un jāpilnveido arī turpinam arī veco versiju, Universal Analytics, turpinam strādāt ar šo. Vai tas nozīmē, ka tagad būs divi kodi lapā vai, nu, šis te Google Analytics tracking kods, es zinu, jā, pats esmu ar viņu saskāries, bet vai mums tagad jāliek, tas ir tas pats kods, jauns kods, abi paralēli, kā tas tagad strādā? Šeit darētu minēt niens, ja jūs, piemēram, jau izmantojat analītiķi, super būtu izmantot arī Google Tag Manager, jeb tagu pārvaldnieku, jo tas jau jums ilgtermiņā dot iespēju pavisam vienkārši pieslēgties šai Google Analytics 4. Es pat teiktu, ja ir tā, ka šobrīd jums gribat ieviest Google Analytics 4, bet neizmantojat Tag Manager, vispirms plānot ieviest Google Tag Manager, jo tas atvieglot jums ilgtermiņā arī pēc tam pārvaldīt visus uzskaitas lietas arī analītikas pusē un arī citās reklāmas platformās, ko jūs izmantot. Varbūt tu vari ielikt arī tādā kontekstā, tagad šī jaunā analītikas versija. Kā vispār analītikā ir ar tehnoloģisko attīstību un ar tādu nu, lietām, ko mēs varam vai nevaram nomērīt? Kā tu redzi, kā tas bija pirms 5 gadiem, kā ir šodien un kur tu redzi vispār mēs dodamies? Varbūt nu arī jā, tādu, varbūt no tāda pavisam vienkārši lietotāja perspektīvas. Ja? Cik daudz par mani zina Google un var viņi zinās vēl vairāk vai tagad zinās mazāk, jo tos cepumiņus nevarēs? Nu, kā tas viss strādā? Nu, šeit tiešām ir jāsaprot tas, ka šīs datu daudzums, kāds mūsdienās ir, ka mums ir mobilās ierīces, ka mums ir datori, televīzori, un mēs visur atstājam savas, tā teikt, pēdu nospiedumus, un šie dati vācās par mums, un tas datu apjoms tikai aug un aug, un katru dienu palielinās, un ir jau, kā datu analītiķis var teikt, jau ir problēma, ka to, kad vienkārši tu ar saviem cilvēku resursiem vairs netiec galā un nesaprot, kuru pusi tev skatīties un kur, kam pievērst lielāku uzmanību, kas ietekmēs tavu biznesu, kas ietekmēs tavu lapu, kas ietekmēs vispār lietotāju pieredzi tavā lapā, jo ir sākusies tāda, kur pievērst man un kur skatīties, un tu jau vairs netiec galā. Datu tagad ir nevis maz, bet pa daudz.
Tā nu, varētu pateikt. Principā, jā, ir tā, ka nu, vienkārši viena lietotāja kaut vai datus, jo mēs varam iegūt tik daudz informāciju. Man pašam patīk salīdzinājums tas, ka mājaslapā ieiet, es varu pateikt par cilvēku daudz vairāk nekā, ja viņš ieiet fiziski veikalā. Jo es zināšu par viņa interesēm, par viņa vēsturi, kā viņš ir apmeklējis, vai viņam ir interesējuši citi, piemēram, konkurentu produktu. Jau tādas lietas jau mēs zināsim niansēs fiziski veikalā ieejot no pirmā skatu punktu. Varbūt pat nepateiks tik daudz no cilvēka. Bīstam cilvēku, tie analītiķi, savu klo, Kristiņ. Tātad skaidrs, ka ar Kristeru labāk nejokot, bet es zinu, ka Kristers mūsu uzņēmumā ir pakalpojums, kas ir nu, cieši saistīts ar analītiku, kas ir analītikas audits, respektīvi. Tā doma ir tāda, ka ja jūs šobrīd līdz galam neesat pārliecināti par to, vai jums ar analītiku viss ir kārtībā, tad Kristers vai kolēģi atnāk, paskatās, iziet cauri tādai čeklistei un novērtē to, cik pareizi viss ir uzsetapots, kā dati vācās. Un tevis gribēju jautāt, nu, cik bieži mēs atrodam kaut kādas tādas nopietnas problēmas ar analītiku, jo nu, teiksim atklāti, lielākajai daļai pat mārketinga speciālistu nav tāda dziļa izpratne par to, kas tajā analītikā notiek, ko tur var vai nevar izdarīt, un tas mazliet ir tāds black box ar maģijas piegaršu. Bet tur jāpastāstīt, kā mazliet par to auditu procesu un kas tur parasti iznāk vai neiznāk ārā un kā tas ietekmē biznesu. Nu, jā, mēs veicam auditēšanu tieši Google Analytics kontiem. Kopumā visam jau arī uzskaitē, kā notiek mājaslapā vai aplikācijā. Mēs to auditējam, secinām, kādas ir galvenās problēmas. Lielākoties saskarās jau ar pašiem pirmiem soļiem, ka varbūt kods lapā jau nepareizi tiek ielasīts, kas jau rada mums sekas to, ka mēs neievācam pilnībā visus datus. Jau, un tas ir jau būtiski tas, ka mēs nevis ievācam 100% lietotāju datus, bet ievācam pēkšņi 80% un sākam strādāt ar mazāku datu apjomu. Tā ir viena no galvenajām problēmām, kā nākamo varbūt problēma, varbūt, kas jau ir vairākiem klientiem, ko esmu piefiksējis, ir tā, ka neizmanto visas Google Analytics sniegtās iespējas. Protams, nav tā, ka ir konkrēts visiem biznesiem, visiem jāizmanto šī funkcija. Ir tādas, kas ir mazāk svarīgas konkrētam biznesam, un konkrētam biznesam šī varbūt ir viena no svarīgākajām. Piemēram, tā pati e-komersijas pieslēgšana Google Analytica, jums ir e-komersijas veikals, un ļoti bieži ir atnāk e-komersijas veikala, kad šī e-komersija nav pieslēgta. Un jā, ir šādas nelielas problēmas, kas jau saistās to, ka netiek izmantotas visas iespējas, ko mums vispār analītikas spēj dot, jo atjauninājumi arī tā jaunā Google Analytics 4 katru nedēļu laiž jaunas atjauninājumus, un tāpēc ir tas plāns, ka tuvākā gada laikā jau būs tā, ka lielākoties lietotāji jau sāks izmantot jauno Google Analytics 4, un tā teikt, mūsdienās populārais vārdu saltums mākslīgais intelekts mums sniegs to palīdzīgo roku, kā kur mums skatīties un kur ir problēmas. Tātad es saprotu, ka jaunā Google Analytics versija, tas ir svarīgi. Vienlaikus nav kaut kas tāds, ko vajag darīt tulīt un tagad, bet šis ir labs laiks, kad vispār sāk gatavoties jaunajai analītikai, sāk tev vākt datus un vispār labs laiks, kad vairāk pievērst uzmanības analītikas procesiem, analītikas datiem, jo tas kļūst par arvien nozīmīgāku daļu no mūsu biznesa ikdienas. Vai tā ir? Jā, tieši tā. Nu, ja mēs būsim jau gatavi un ievāksim šos datus, mēs noteikti būsim ieguvēji tikai ilgtermiņā. Un mēs jau būsim gatavi pielietot gan arī analītikas datus savam biznesam, un tas arī nodrošinās, protams, ilgtermiņā arī kaut kādas iespējas par šim biznesam arī augt. Paldies Kristaram! Patiesībā gribēju noslēgt ar to, ka vakar redzēju tādu mārketinga speciālistu prasmju topu nākamajai desmitgadai, un tur kā reiz analītikas zināšanas izpratni par datiem, spēja ar tiem operēt, spēja no tiem izdarīt secinājumus, bija absolūti numur viens prasme mārketinga speciālistiem. Kas nozīmē, ka Kristaram ar darbu nākamajā desmitgadē viss būs kārtībā. Mans teikšus jāiet pie Kristaras konsultācijām, bet jums, ja nepieciešama palīdzība ar analītikas jautājumiem, ar datu auditiem, ar analītikas sakārtošanu, jāzvan mums!